mīlestību, lai cilvēki ieraudzītu viņu. Kā viņi ieraudzīs viņu? Kā ieraudzīs Jēzu? Caur to, kā mēs dzīvojam. Caur to, kādi mēs esam. Ja? Mēs esam tādi paši cilvēki, kā visi citi. Mēs būtībā neesam labāki, bet mums ir viena privilēģija. Mums ir pieeja svētajam garam. Mums ir pieeja šim brīnišķīgam mīlestības spēkam, kas izmaina mūs un arī apkārt, kas mums. Mēs esam kā šie ūdeņi, kas ietek nāves jūrā un dara visu dzīvu apkārt, par ko rakstīts ir Bībelē. Ja mēs esam īpaši. Mēs esam šī miltu sauņa, ko iemeta tur virā, kas bija neēdama, kas bija indīga, un visa vira palika kļuva ēdama. Mēs esam īpaši cilvēki. Mēs varam izmainīt sevi un arī apkārtni. Bet, protams, es pirms sevi. Lai no mums izlītu kaut kas labs, lai mums neizlītu tikai kurnēšana, dusmošanās, kungstēšana, vaidēšana, neticība, tādas runas, it kā tu esi ticīgs, un tajā pašā laikā visu tu daudz bieži savā dzīvē dari tādas lietas un izrunājies. Arī pilnīgi neticīgi cilvēku priekšā, nu, varbūt ne tieši tā, bet nu, no visa tā var secināt, a, kur tas kungs ir? A, kur tas ir? Un tu izturies tieši tāpat kā neticīgs. Tas ir jāapstādina. Tas ir jāapstādina, jo var pazaudēt debesu valstī. Tas ir jāapstādina. Dievam tas nepatīk. Un kāpēc, lai viņš pulcinātu ap sevi tur debesīs tos, kas par viņu šaubās? Kāpēc? Mēs varam aiziet uz kaut kādu vietu, ja mēs ticam, ka tur galā ir tā vieta, ja? Ja es tā tieši uz kaut kādu, teiksim, uz Rimī, tad es iešu kaut kādu konkrētu ceļu, jo es zinu, ka tur galā ir Rimī veikals, ja? Es neiešu tāpēc uz pludmali, ja es gribu iet uz Rimī, vai ne? Mums tāpat ir jāzvauc, kur mēs ejam, ko mēs darām un kas tad ir jādara, lai nonāk galvpunktā. Es gribu dzīvot debesu valstībā, es gribu redzēt, es ļoti gribu, lai es redzētu gan savu veco māti, vecu māti, tur vēl kaut kādus cilvēkus, ja? Un redzēt savus maz bērnus. Es gribu redzēt, tas ir, zini, ka tu nāc te dzīves otrajā pusē, tad tu sāc saprast, ka daudzām lietām, pēc kā tu dzinies jaunībā, nav nemaz tāda nozīme. Nav nemaz tāda nozīme, kādā namā tu dzīvo, nav nemaz tik ļoti liela nozīme, ar kādu autiņu tu brāc, un lai gan es tikai, ja pikti autiņu, es gribēju tādu augstāk, vienkārši, lai man nav tik augsti zem jākāp tur. Nu, ir savas tur lietas, kāpēc. Jā, bet, nu, tā ir vajadzība, jā. Bet ir kaut kādi gadi mūsu dzīvēs, ka mēs zinamies pēc kaut kā, tāpēc, ka kaimiņiem ir, tāpēc, ka darbbiedriem ir, tāpēc, ka vēl kādiem ir, tev vajag tieši to pašu, ka tam ir. Bet tu esi unikāls. Tu pasaki, es esmu unikāls. Es esmu unikāls Dieva radījums, brīnišķīgi radīts. Lai gan tu teiksi pie spogu, teiksi, ne, nemaz tik brīnišķīgs jau neesu. Tur tie standarti kaut kā citi. Nu, varbūt ir kaut kāds standarts šeit uz pasaules. Bet Dievs saka, tu esi brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgi radīts, lai es tevi izmantotu. Lai debesis nonāktu uz zemes, tu esi brīnišķīgs, tu esi perfekts priekš tā. Citādi viņš to nebūtu aicinājis, ja viņš tā nedomātu, vai ne? Ko, kā tu domā? Viņš ir kļūdījies? Dievs kļūdās? Dievs nekļūdās, vai ne? Mēs kļūdamies, un mēs kaut kā atstājam viņu. Es gribu runāt šodien par svēto garu. Un paldies Dievam par to, kad slavētāji noķēruši šo te pareizo dziesmu bija, jā, viņa teica, atnāca svētais gars, jā, tā bija atbilde man no debesīm, ka tēma ir pareiza. Atnāca svētais gars, un tas ir katram mums jāsaka, šī dziesma vispār būtu ļoti laba, ka tu viņu dziedāt, nu tā kā, jā, atnāca svētais gars, atnāca svētais gars, atnāca svētais gars, jo mēs īsti nesaprotam, kas tas ir. Es bieži jau te esmu atkārtojies, ka tad, kad es neticēju Dievam, un kad kāds man kaut kur apkārt, nu, Dievs sūtīja man kaut kādus cilvēkus, ja, viņi kaut kur runāja par Dievu, par svēto garu, par baznīcu, un man vienmēr bija, jāsmējās, nu, sevišķi, ja runāja par svēto garu. Nu, priekš manis tas nozīmē, toreiz nozīmēja apaļa nulla, tas svētais gars nozīmē nekas, nu tā. Ja, jo tā pasaulē par to runāja. Un man bija tāds priekšstats. Bet tad, kad es sastapos ar šo brīnumu, ka šis svētais gars man atbrīvoja no šīs pīpēšanas 8 gadu ilgās, un 2 paciņas dienā, un tas notika vienā sekundē, tad man nebija ko teikt. Un es sapratu, ir svētais gars. Ir svētais gars. Un viņš atnāk uz šīm te vietām, kas uz zemes, kas ir šie dievnami, kur viņu aicina, kur viņu grib, kur viņam tic, un viņš strādā. Jo faktiski svētais gars mums ir kā maize. Viņš mums ir vajadzīgs kā ikdienišķa maize. Mēs bez tās principā īsti izdzīvot, dzīvot tā, lai tiktu debesu valstī, mēs nevaram bez viņa. Tas nav iespējams.
Un es gribu atgādināt par to, kā Jēzum, kā Jēzum, kā viņam bija. Viņš tad, jūs, mēs zinām, viņš piedzima, ja? Un viņu tur 8. Dienā nesa uz dievnamu. Ja? Un tas ir rakstīts, es lasīšu no Lūkas evaņģēlija, tā ir 2. Nodaļa, 25., 26., 27. Pants. Un tur, viņš, tur šo mazo bērnu satiek kāds vīrs. Kāds vīrs. Un šim vīram vārds bija Simeons. Tātad es sākšu ar tā, 25. Un redzi, kāds cilvēks bija Jeruzālamē, vārdā Simeons. Šis cilvēks bija taisns, dievbijīgs, gaidīdams uz Izraela iepriecināšanu, un svētais gars bija viņā. Un es gribu teikt, ka tu arī esi tas cilvēks, kurā mīt svētais gars. Bet tev tas ir dots avansā. Redz, šis cilvēks, viņš bija taisns un dievbijīgs. Un viņš gaidīja uz savas tautas iepriecināšanu. Saprot, lai svētais gars tevi mistu un pieaugtu, lai viņš dzīvotu, turpinātu dzīvot. Jēzus mums to iedod, protams, viņš mums taisno. Šo pirmo te vārdu taisns, viņš mums uzdāvina. Caur savu upuri, viņš ir izcietis visu, lai mūsu taisnotu, attaisnotu tiesas priekšā. Mēs esam vainīgi. Tā likuma priekšā, ar ko šī pasaule radīta, mēs esam vainīgi, bet Kristus ir miris par mums. Un šīs te vārdiņš taisns, mēs arī esam taisni, tāpēc, ka Kristus. Bet tālāk ir teikts, dievbijīgs. Lūk, šis ir mūsu daļa. Mēs paliekam dievbijīgi, vai mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu un dzīvojam tā it kā nekas. Bet dievbijība ir gudrības sākums, tādas pārdabiskas gudrības sākums, tā, ka tu par to savu dzīvi sāc, tu ej un tu pieņem kaut kāds pareizs lēmums. Bet tāpēc, ka tu esi ļoti gudrs, bet tāpēc, ka tev nav kaut kurienes atnāk šī te gudrība. Bet viņš, šis te cilvēks, viņš bija dievbijīgs, viņš bija taisns, viņš dzīvoja tā, un viņš vēl domāja par savu tautu. Zini, lai mēs patiešām svētais gars mūs vēl dzīvot, mums vajag to pašu taisnību, mums vajag būt dievbijīgiem, un mums vajag domāt arī par savu tautu. Ne tikai par savu māju, ne tikai par to mazo, kas tev tur apkārt, lai gan tā arī ir mūsu tauta, tava mazā ģimenīte, tā ir mūsu tauta. Tavi tālākie radi, tā ir mūsu tauta. Tavi skolas biedri, tā ir mūsu tauta. Tu var pateikt tā mēnus to. Tā ir tava tauta. Mums par tiem arī jādomā. Vismaz ir kaut kādi cilvēki, kas sevi tūmā tev pielikti. Un tev par viņiem jādomā. Tu esi ķēnišķis šinī ziņā, ka Dievs ieliek tavā rokā kaut kādus cilvēkus, par kuriem tev jādomā, kuru atgriešanās ir ļoti svarīga. Es te kaut kā tagad runāju, atceros, ka nu, mūsu Iveta, Sanic māsa, vai nekā, viņa atgriezās, un kā tur bija ļoti īpatnē, kad mēs vēlāk pēc vairāk ilgāka laika, kad mēs sākām šo tēmu iztirzāt, kā tad viņa atgriezās. Tur bija interesanti, ka Dievs pie viņas sūtīja vienu cilvēku no mūsu draudzes. Tā bija sieviete, kura mūsu draudzē, nu, viņa tā nāca, panāca, viņa bija problēmas ar dzeršanu un ar netiklību. Un viņa tur kaut kādu laiku panāca, bet tā nākšana uz mūsu draudzi, uz šūniņām, uz mājasgrupām un uz dievkalpojumiem, viņā kaut ko viņai palīdzē, viņai tomēr šī te dzeršana kaut kā, nezinu, vai vispār pārgāja, vai, nu, es nezinu, kaut kā tur pamazinājās, bet viņai radās ticība, ka šajā draudzē Dievs kaut ko dara. Un, nu, protams, mēs viņai arī palīdzējām tur ar kaut kādām paciņām ar kaut ko, un viņa satika šo vietu, viņa saka, zini, tev neviens psihologs nepalīdzēs, tu viņai sūtīja pie visādiem psihologiem, visādām lietām. Un viņa teica, tev neviens nepalīdzēs, ej uz to draudzi. Bet būs jādus, es tev aizvedīšu, viņa saka. Bet tajā reizē tā sanāca, ka tur viņa kavējās šī sieviete. Jo šī sieviete tā kā pateicīja tev to visu, bet pēc tam viņa pati no draudzes aizgāja. Ziniet, kā ir draudzē, ienāk cilvēki un aiziet bieži vien, ja? Visi nepaliek, visi nav uzticīgi. Nu, un viņa kaut kur pazūda pasaulē, un nav kas uz to draudzi aizved. Ko dara Dievs? Dievs paralēli tam visam paceļ Ilonu Regīlu. Tas ir vienreizē, kā tas notika, vai ne? Tas ir prātam neaptveram, kā tas notikās.
Ja? Un Dievs viņus sūta pie Ivetas. Un beigās, kad viņi aiziet, un kad Ilona te mums ir liecinājusi, vai ne, ka viņi nezināja, kā nu pa to Dievu tagad pateikt, vai ne, jo tu jau vienmēr domā, tev tu atkal atgrūdīs, pateiks, man nevajag tavu Dievu, ja? Lai cik grūti cilvēkam, viņš bieži vien saka, man nevajag, lai no ko, bet baznīcu man nevajag, ja? Faktiski viņi atgrūž savu labklāju, viņi atgrūž savu labo nākotni, ka mēs te pastāstītu, kā tās dzīves ir mainījušās, un te vienkārši zili brīnumi. Kā pēc tam noteikti, bet cilvēks atgrūž bieži vien. Protams, ka Ilona arī bija tā kā bailes, bet tad, kad sāka runāt, ko tad tu rīt darīsi, rīt bija svētdiena, es saku, es te gaidu vienu sievieti. Viņa man solīja vest uz kaut kā draudze, vai ne, kur man palīdzēs, un viņa kaut kur pazudusi, es jau kuros svētdienu gaidu. Nu, un Ilona sadūšojās, Ilona saka, nu, uz kādu tad, ja? Un viņa saka, nu, tur kuldīgs ielā tāda kaut kāda maz draudze, esot jocīgi tur. A, tie bijām mēs. Šī jocīgā draudz bijām mēs. Mums joprojām par jocīgiem sauc. Bet Dievs mūs mīl un brīnum šeit notiek. Un dzīves izmainās un dziedināšanas notiek. Viss, kas notiek. Ne tāpēc, ka mēs, tāpēc, ka Svētais Gars šajā vietā mīl darboties pie tiem, kas viņu augst, kas nāk meklēt palīdzību, kas meklē ķeras pie Jēzuma, pie šīs te drēbju vīles un saka, es tev nelēdīšu vaļā. Es ticu, ka tu var dziedināt. Es ticu, ka man dzīve var mainīties. Un ja tāda cilvēka atrodas, un Jēzus ir tur, tad viss notiek. Nu, tā Iveta atnāca uz mūsu draudz. Ja? Dievs sūta pie cilvēkiem. Mums ir jādoma arī par savu tautu. Tev ir jābūt visu laiku gatavam, ka Svētais Gars tevi kaut kur sūtīs. Viņš sūtīs tevi pie cilvēkiem. Vienalga, cik tu esi gudrs, vai cik tev liekas, ka tu esi negudrs Dieva vārdā. Tev galvenais, ka tu tici, ka tu mīli, ka tev ir liecība par Kristu. Vairāk neko nevajag. Tāpēc, kad vēlna var uzvarēt ar Kristus asinīm un liecības vārdu. Ja tev nav pašām liecība, tev ir citas liecības, palasi citas liecības, parunāt cilvēkiem, ja tu būsi mūsu vidū, tu noteikti dzirdēsi kaut kādas liecības. Jo visu laiku Dievs kaut ko dara, liels, mazas liecības viņš dara. Un es gribu jūs iepriecināt par to, ka Dievs joprojām dara šajā vietā. Es pat, zinat kaut kā, nu tā kā mēs tā kā tie vecie kristieši pieraduši, saņemt no Dieva brīnumu, pat īpaši nepadalīties ne ar vienu citu. Pasakamies Dievam un viss. Principā būtu, par to būtu jānāk jāliecina, jāatnes upurs Dievam par pateicību un jāliecina. Un tādā veidā jāpalēja šis te Dieva brīnums pasaulē kā uguns, kā spēks, jā. Ja? Un tā man te arī pēc kaut kāda ilga laika mēs te dzirdam caur kuldīgu talsiem, kaut kā mums te atnāca atpakaļ viena ziņa, ka šeit ir kāds tāds pāris, viņi tepat netālu dzīvo, viņi ik pa laikam tā kā iegriežas mūsu draudzē. Viņi vispār ir no talsiem, viņi tagad kādu laiciņu dzīvo šeit Ventspilī. Nu, un viņi tā kā arī šeit bija bijuši un izrādās, ka sievietei problēmas ar kuņģi. Nu, tur, kā to sauc, gastrīts viņai bija, ja? Nu, un viņi ilgu laiku jau, un tur bija lūguši, un tur viss, kas bija bijis kaut kādu, jo viņai māma ticīga laikam ir, vai viņa ticīga, es nezinu kādu. A vienmēr sakot, viņa nav cilvēks, kas ārpus draudzes, viņa bija uz svētdienas skolās, un abi divi no tālsu draudzes ir. Bet viņa, lūk, un tajā arī viņa kaut kādu laiku bija bijuši, bet nezinu, kaut kas, kaut kādā momentā notika kaut kāds svētā gara šis te spēks ar ticību, ar vārdu, kaut kādā veidā tiek palaists vaļā, Un viņa saka, viņai pēc vienas lūkšanas šeit vairāk kuņas nesāp, un vispār viņai viss kārtībā ir. Ja? Slava Dievam, te ir vieta aplausiem Dievam. Dievam aplaudēt. Savas rokas kustini Dievam, ne cilvēkiem. Nevajag atdot visu savu plaukstu spēku, prāta, vētra vai vēl kādai grupai. Saprot? Dievam aplaudē. Nežēlo viņam savas rokas. Tāpēc, kad viņš ir radījis, lai mēs ar šiem rokām dziedinātu un slavētu viņu. Pacelt pie debesīm padodoties un aplaudēt, kad viņš ir slavējams. Un viņš atnāk savas slavas vidu, kad tu aplaudē, viņš atnāk. Kad tu teici savu Dievam, kad tu slavē Dievu, kad tu dziedi viņam, viņš atnāk mūsu vidu un viņš dara savus darbus. Ja ir kāds, kas tic un kas ķeras pie šīs stērbeles, kas ķeras pie šīs vīles, ja? Un tagad, nu, paties dzirdēju vēl vienu liecību, vai ne, mums šeit bija atbraukuši brāļi, divi no rehabilitācijas centra, no Jelgavas, viņi no Andreja Kočkina draudzes, un viņi mums te bija atbraukuši tā kā, nu, parunāties ar mani par projektiem, par tādām lietām.
Un viņa sieviņa, viņš šeit bija otro reizi, un šī vienam vīram sieviņa, viņa bija šeit kaut kas divus mēnešus atpakaļ, un bija tāds moments, kad visi tā kā brauca projām, viņai kaut kas ar kuņģi notiek, viņa vēl stāvoklī, un viņa tā kā, nu, tāda pavisam pelēka, bija nu, knapi nogaidītās tikšanās, nu, to, tikšanās to laiku, nogaidīja, ka nu, varētu braukt tā kā mājās, tā kā uz, jau gāja tā kā uz mašīnu, es viņu redzu galīgi pelēku, es saku, tu tici, nu, ka Dievs var dziedināt, tu tici, ka šajā problēmā viņš tev var palīdzēt, viņa saka, jā, es saku, nu, var es par tevi palūkšu, viņa saka, jā. Un tā mēs vienkārši lūdzām, Dievs, izmanto manas rokas, ne es, bet tu dziedini. Un tagad viņa atbrauc pagājuši nedēļ, un viņa saka, ceturtdien viņa bija šeit. Es saku, mācītāji, es jau gribēju jums rakstīt uz ēpastu un kaut kā, nu, tā kaut kā paziņot, bet nu, tagad es esmu šeit, es gribu liecināt. Viņa saka, pēc tās reizes, viņa saka, man tā kaiti arī ar kuņģi kaut kas. Viņa saka, viņai tā bija, nu, regulāri. Un bieži vien šīs lietas beidzās ar ātro palīdzību vai pat ar vešanu uz trampu, nu, tur kaut ko tur darīt viņai, ja? Saka, tagad viņa saka, pēc tās reizes, kā jūs lūdzāt, viņa saka, man viss pārgāja tūlīt pēc tam mašīnā, un man vairāk nav nekad sāpējis tagad. Slava Dievam aplaudējam! Tas ir Dievs, kas to dara. Un viņš grib, viņš ļoti grib, lai tu pateiktu, lai katrs mums pateiktu, Dievs, ne es, bet es gribu būt tavs trauks. Bet tas nozīmē, lai tu būtu viņa trauks, tev jābūt taisnam, tas ir Jēzus Kristus nopelns, ja tu tici viņam, tu esi taisnis, dievbijīgam, bīsties Dievu. Neatstāj sapulces, neatstāj viņa vārdu. Maini sevi, nekurni, nepurksti, nesteni, nelamājies, nemelo. Kāpēc? Tāpēc, ka tādā traukā svētais gars nevar ieiet. Viņam grūti tur ir, kad viņš dzīvo un mēli dzīvo, viņš dzīvo un aprunāšana dzīvo, viņš dzīvo. Un, jo viņš labo nes uz cilvēkiem. Tas nav viegli, nu, pārveidot savu prātu, ka tev dara pāri, un tu saki, nē, es viņu svētīju, tas nemaz nav viņš, un tu otrā, tu tā saki, nē, viņš ir labs Dieva bērns, tāpēc, ka Dievs viņu ir izvēlies, viņš nemaz nav tāds, kā es viņu redzu, šī situācija nemaz neparāda visu viņu būtību, un tu centies kaut kādā veidā tur iet tajā ticībā, ka šis cilvēks ir labs, lai tev nebūtu slēgt jākurni, jāpukst, jāsten. Ja? Trauks tu esi. Un viņš grib iziet. Viņš grib iziet caur tevi, kad tu pasaki, svētais gars nāc, un šie manas rokas. Mēs tām paceltām rokām. Ne tāpēc, ka mēs ļoti svēti, bet mēs paceltām savas rokas, tāpēc, ka Dievs, mēs tiecamies pēc Tevs, mēs padodamies Tev. Un šie manas rokas, izmanto viņas. Jo Dievvārdas Tev rakstīts, viņi slimēm rokas uzliks un slimiet apdziedināt. Un svētais gars to gaida no mums. Viņš gaida no mums. Tu teiksi, es neesmu tik pareizs, un teiksi, nu nožēlo, kas tev bijis. Tu teiksi, zini, ko tu esi teicis, ko tu esi darījis, ko tu tur purpini, ko tu tur aprunā, tu teiksi, zini to. Nu, palūdz piedošanu. Piedod man. Es gribu iztīrīties. Es nezinu īsti, kā tu izdarīt, es neesmu tas īpaši pareizais. Bet Dievs, ja tu man esi piesaucis, es esmu gatavs uz izmaiņām. Tas ir galvenais, ko Dievs grib no mums. Es esmu gatavs uz izmaiņām. Tu neesi uzreiz, nezinu kāds. Bet tas svētības pamazām pieaugs, jo tu pamazām mainīsies. Un tas nekad nav jāpārstēt. Tur nekad nav kaut kāds laiks, kad ir kaut kas beidzies. Kamēr tu elpo, tu vari to darīt. Un šis vīrs bija tāds. Un viņš šo savu svaidījumu, šo te gāru svēto, viņam bija uzdots no svētā gāra nodot Jēzum. Viņam bija jāpieskaras, viņam bija jāsagaida šis Jēzus. Viņš nevarēja nomirt ātrāk. Viņš bija noguris no tās dzīves, laikam, jo viņš teica, viņš te saka, Un svētais gars bija viņā. Viņām svētais gars bija pasludinājis, ka tas nāvi neredzēšot iekāms, nebūšot redzējis tā kunga svaidīto. Tas svētā gara skubināts nāca templī, kad vecāki Jēzus bērnu ienesa, lai izpildītu pie viņa baustības paražu. Tad to uz savām rokām ņēmis, viņš Dievu teica un sacīja. Kungs, lai no tava kalpa iziet, lai no tavs kalps aiziet mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visiem ļaudīm, gaismu apgaismot pagānus un par slavu saviem Izraela ļaudīm. Un Jāzeps viņa māte brīnījās par to, ko viņš runāja, un Simeons to svētīja un sacīja Marijai viņa mātei, redzi, viņš, Jēzus, ir likts par krišanu
un augšām celšanos daudz ļaudīm Izraēlā un par zīmi, kam runā pretī. Un tev pašai caur dvēseli zobens spiedīsies, lai daudz siržu domas nāktu zināmas. Nu, zobens, mēs zinām, ka ir arī vārds. Dieva vārds ir zobens. Viņš kā zobens tīrīs mūsu sirdi arī, jo viņi teikt, tu lasīs Dieva vārdu, un tu teikt, tur būs teiks, tur nekur, un tur nedari, un nezodz, un nemelo, un pārģērbies, un tu vari pāriet pāru un neko, bet tu vari savā sirdī šo vārdu ielikt, un tev gribēsies izmainīt, un tev būs spēks izmainīties. Kāpēc? Tev svētais gars palīdzēs. Tev svētais gars palīdzēs apturēt mēlus, lielus, mazus. Pamēģini ar viņu kopā dzīvot. Pamēģini to paprasīt viņam. Tu redzēsi, cik interesanta dzīve, ka viņš sāks tev palīdzēt, un tu reāli jutīsi, ka tu pēkšņi kaut kur tie mēli, kur pazūd? Lamu vārdi. Viņi sāks pazust. Es pazīstu tādus kristiešus, kuri joprojām nesik gadus pie Kristus, un joprojām lamājās. Tas nav normāli. Tu nelūdz palīdzību svētajam garam. Ja? Lietas ir tāds, ka svētais gars ir dots mums, lai mēs varētu mainīties. Kāpēc? Lai pieaugtu arvien vairāk viņa. Viņš palīdz mums izmainīties, jo mēs vairāk mainājies, jo viņš vairāk mums piepilda. Līdz kamēr iet pāri malā. Tad var teikt tā, kunga gars ir uz manis. Ja? Tātad šādi, kam tad šeit rakstīts, kam tad Kristus, kāpēc Kristus ir dzimis? Viņš ir likts par krišanu un augšām celšanos daudz ļaudīm un par zīmi, kam runā pretī. Ja viņam runā pretī, un tev runā pretī, ka tu viņu sludini, nu tā vienkārši, tu dod cilvēkam iespēju, varbūt pie viņa vēl daudzreiz kāds pienāks un teiks kaut ko par Kristu. Man arī, es arī pēc pirmās reizes noteikti nu, nepieņēmu ieskatu par savu kungu, ja? Es esmu daudziem kaut ko sludinājis, un kad es satieku cilvēku pēc daudziem gadiem, izrādās, ka es biju pirmā, kas sludināja, pēc tam bija vēl divi, un pēc tam viņš atgriezās, un šodien viņš kalpo par mācītie palīgi. Ja? Un tas ir, nu, tu nezini, kāpēc, Dievs tāpēc saka, ka sēpa labi, sēpa kreisi, bet dari domā par Izraela ļaudīm arī, domā par sevi, un domā par Izraela ļaudīm. Eši šajā ķēnišķajā, tu esi ķēnišķis, jo ķēniņi domā ne tikai par sevi, saproti? Viņi domā par tautu, un tauta domā par viņiem, ne? Tā ir. Šodien karali Londonā, tur Anglijā, šūs tur tauta, vai ne? Ja, bet viņi domā par tautu atkal, ja? Tur ir tādas savstarpējas lietas. Tā ir viena lieta, tad svētais gars. Šis svētais gars Jēzum bija ļoti vajadzīgs. Tad Dievs neļāva nomirt šim Simeonam, tāpēc, kad vajadzēja šo svēto garu nodot Jēzum. Un vajadzēja svētajā garā pasludināt, kas šis pa bērnu, kas dzimst. To vajadzēja izteikt svētajā garā ticībā. Tā, svētais gars ir debesu spēks, debesu mīlestības spēks. Tas ir spēks un vara, kas maina uz šīs zemes daudz ko. Ja mēs to ticībā darām. Ja? Un tad vēl vienu lietu gribu pateikt. Par svēto garu. Tātad Jēzus dzīvo, pieskaramies tur patās tālāk trešajā nodaļā Lukasā, ir vēl viena vieta, kur Jēzu iet runa par Jāni un iet runa par to, ka Jēzus kristās. Ja? Tātad Jēzus piedzimst, viņu paņem rokā šis te Simeons, kas ir svētā gara vadīts, viņā dzīvo svētais gars, viņš izsaka šos vārdus, nopravieto arī uz Jēzu un viņš pats pieņem Jēzus kā pestīšanu. Un tagad Jēzus aug, tagad Jānis Kristī, tur visu savi brālēni izauguši lieli. Tagad 16. pantā, 3. nodaļā 16. pants Jānim mācīja tur jautāja, vai tikai viņš pats nesot tas Kristus, tas svaidīties, ko viss Izraels gaida. Tad Jānis visiem atbildētams sacīja, es Kristīju jūs ar ūdeni, bet pēc manis nāks viens spēcīgāks nekā es esmu. Kam es neesmu cienīgs atrēsīt kurpjus niksnes, tas jūs Kristīs ar svēto garu, un uguni. Uguni, kas ir gaisma. Mēs dziedām pasauli, pasaules gaišums tienāci tumsā, ja? Tad tas ir pats pasaules gaisums, tas gaisma, kas atnāk tumsā. Mūsu problēmās, mūsu kaut kādās lietās. Viņš atnāk kā gaisma, viņš izgaisma. Bieži vien šī gaisma nevis tā nepatīk visiem. Man ir bijuši cilvēki, kuri, teiksim, bijuši sievietes, kuras nāk un saka, ka ģimenei kaut kas notiek, un nevar saprast, kas notiek. Viņas,
tur lūdzam kopā visu, un beigās, nu, Dievs saka, jā, atnes upuri, viņi atnes upuri. Es saku, bet tu var prasīt, lai atklājas, kas notiek ģimenē. Es saku, bet, nu, tev ir jāsaprot, ka tu tagad ieraudzīsi patiesību. Dažkārt tu neesi gatavs redzēt šo patiesību. Tu nemaz negribi viņu redzēt. Tu it kā jūti, ka nav ritīgi, bet tu gribi dzīvot vēl tajā, jo, nu, tur vēl nav šis zobens atnācis, jā vai nē. Un tā ir gadies, ja, kad cilvēks atnes šupuru un beigās tur pēc trīs dienu laikā vienkārši tā viss atklājās. Viss atklājās. Ka vīram jau trīs gads ir mīļākā, visādas lietas. Un viņš sastopas tieši, nu, metru attālumā. Viss notiek, viss atklājās. Bet tas ir ļoti smags brīdis, kad viss atklājās. Un tad tev jāzina, uz kuru pusi tu iesi, tu piedos, vai tu nepiedos, vai tu mainīsies, vai ko tu darīsi. Nu, tur tāds ļoti smags moments atnāk. Dievs, kad atklāja šīs te patiesības, tas nemaz nav tik vienkārši. Bet viņš ir patiesība. Tas ir tāds gaiss, tāda spilgta gaisma atnāk kaut kur. Ja? Dažādās. Tas ir tāds viens veids, nezinu, varbūt kādam šī liecība ir vajadzīga, man nācās pateikt, to es tā nebija gaidījusi, nebija plānojusi to teikt. Bet tas ir tāda gaisma, kaut kā, teiksim, ir citā jomā šī gaisma atnāk, šī Kristus gaisma. Man te trīs gadus atpakaļ bija problēmas ar tām kājām, un es domāju, kad man ir, nu, kad ir šīs te vēnas un jāgriež un viss. Man bija laiks lūgt, pravietot. Nevis uz slimību, bet uz Kristus dziedināšanu. Iet tajā ticībā iekšā. Un kamēr man bija jāgaida, man tās čūles viss dziedinās. Beigās es aizbraucu uz pārbaudu, tad Rīgā tajā centrā, Mauriņa centrā, un pasaka, nē, nobrīnās, bet saka, nē, nav jums tiem viss kārtībā. Un tas bija uguns un gaisma, tad es esmu, Dievs, es zinu, ka tu esi dziedinājis, jo visas tās pazīmes bija pilnīgi tāds, nu, internetā palasīt, un to, kas man notika, tad, nu, pilnīgi tas ir. Nu, tur es jau pat saku, nu, es it kā ticēju, runāju, bet, nu, kaut kur es domāju, jo kā tad to naudu es dabūšu te operācijai. Saprot? Es cīnījos ar ticību, neticību, manī cīnījās. Es tik pateicu, ka Dievs ar visu to, ka es tur cīnījos arī ar to neticību, ka viņš tomēr viņš atnāca ar savu gaismu. Ja? Tas attiecis tomēr atnāca. Ja? Un tā varbūt mums ir daudziem bijuši dziedināšanas, varētu, nu, varētu tagad kāds trīs stundas stāstīt par šīm lietām. Ja? Kā Dievs atnāk ar savu gaismu, tur, ko tu pat neesi gaidījis, ko tu neesi tā kā, nu, bijis gatavs, bet tā kā tu domāji visam citādāk. Ja? Nu, lūk. Un tagad tālāk, kad nu visi ļaudis likās kristīties, zinot, nu Jānis kristītājs, viņš kristīja, viņam tā arī vārds bija kristītājs. Arī Jēzus bija kristīts, tad, kad visi kristījās, tad viņš arī bija kristīts. Un tad, kad viņš bija kristīts, tad viņam Dievs lūdzot debesis piepeši atvērās. Un svētais gars neredzamā veidā uz viņu kā balodis nolaidās un balss atskanēja no debesīm. Tu esi mans mīļais dēls, uz tevi man labs prāts. Un Jēzus pats, kad viņš savu darbu sāka, bija 30 gadus vecs un viņš bija kā mēdze domāt. Jāzepa un tur dāli liels saraksts kaut kāds dēls. Beigās, kur mēs nonākam, ko viņš sāka domāt pēc šī svētā gara atnākšanas? Pašās beigās, nu, tas radu raksts, es te visu nelasīšu, te ļoti daudz pantu, bet beigās ir kas, tas no Ēnoša, tas Seta, tas Ādama dēls, tas Dieva, kas dēls. Dieva dēls tu esi. Tu esi mīļais Dieva dēls. Tad viņš kristījās, un tad, kad viņš nokristījās, tad viņš arī lūdza. Ko tad viņš lūdza? To, ko lūdzu, to arī Dievs dod, ja? Ko viņš lūdza? Kas uz viņu atnāca? Svētais gars. Svētais gars atnāca. Svētais gars bija domāts. Svētais gars, pareizi, kā cilvēks saka. Svētais gars atnāca. Labi, lai viņš runā tagad. Tā. Un pēc tam, 4. nodaļa, un Jēzus svētā gara pilns aizgāja no Jordānas un garā tapa tuksnesī vadīts. Par to es runāšu nākošo dievkalpojumu droši vien. Kā viņš tur tapa vadīts, tas ļoti
nozīmīga tēma ir, ja, kā viņš tapa vadīts, bet viņš svētā garā tapa vadīts tuksnesī. Man ir nācies būt tas gods tur padzīvotē tuksnesī vienu nedēļu. Nu, tikai tur tagad ir smuks mājas uzcelts. Un redzēt šo tuksnesi, kā tur rīt uzceļoties un iet vakarā gulēt. Bet viņš tapu tur kārdināts. Arī es tapu kārdināts šajā tuksnesī. Un tajā pašā laikā ļoti spēcīgi dzirdēt svēto garu. Un tas prieks ir lielāks, nevis par to, ka kārdināts, bet par to, ka tu dzirdi svēto garu. Ka tu, tev ir iespēja paklauties. Un es tev pateikšu tā, tad, kad svētais gars ir tevī, tu vari uzvarēt sevi. Tu vari darīt citas lietas, nekā tu iepriekš darīji. Tu vari to, tāpēc, ka svētais gars ir tevī. Un viņš tev māca, viņš tev palīdz. Un tu var tikt vaļā no visādām atkarībām, no visādām nepareizām lietām, no lamāšanās, no meliem, no zakšanas. Tu vari tikt. Kāpēc? Tāpēc, ka svētais gars tev palīdz. Neizdodas pirmo reizi, tu mēģini vēl. Neizdodas otrais, tu mēģini vēl. Trešo, ceturto, piekto, sesto. Galvenais, neatkāpies. Un lūdz. Un nožēlo to, ko tu esi aplam darījis. Ja? Un tāds ir. Bet tagad par to lūkšanu. Par to lūkšanu. Viņš lūdza. Un ko viņš lūdza? Lūdza svēto garu. Un vēlreiz gribu atgādināt par to, ka tas bija ļoti svarīgi. Un ja es to atkārto bieži, bet man patīk, tu tagad jūs atvērt Lūkas 11. nodaļu. Mēs tad pa Lūkas evaņģēliju tur tā ceļojam. Ja? Lūkas evaņģēlijā 11. nodaļā tur ir tas jautājums, kad viņam jautā, a kā tad lūkt? A kā tad lūkt? Ko tad lūkt? Ja? Un mēs zinām, ka šeit ir aprakstīta šī lūkšana, šī tēvreize, ja? Un viņš tiem sacīja otrajā pantā, kad lūdza Dievu, tad sakat, tēvs, ir mums sacīja tēvs, tev jāatcīst viņu par tēvu, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tātad tu gribi, lai viņa atnāk. Tu gribi, lai viņa uz šīs zemes atnāk. A kā viņa arī caur tevi atnāks? Ja tu šitā lūdz, tad, zini, tev jāpiedāvā sevi Dievam arī. Lai nāk tev valstība. Mūsu dienišķo maizi dodi mums katru dienu. Un visi domā baltmaizes kukuls vai kuram rupmaizes garso. Latviešiem ir salds skābmaizes, kā citās zemēs nav. Jo latvieši iezien paši tā kā salds, tā kā skābi, nevar saprast, ja? Man šī maize kaut ko vienmēr liecina, tā kā latviešu tautreiz. Es pazīstu, ja? Dodi mums dienišķo maizi mums katru dienu un piedodi mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā un neieved mūsu kārdināšanā. Kas ir šīs svarīgās lietas? Jā, mums šī dienišķā maize vajadzīga. Bet tajā pašā laikā, pirms tur ceturtajā nodaļā, Jēzus saka, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iznāk no kunga mutes. Tad ko viņš te lūdza? Katrai dienai Dievu vārdu. Un ja tev būs Dievu vārds un tev būs svētais gars katru dienu, tu būs paēdz. Nu, protams, tev strādās, bez strādošanas nebūs. Jo Dievs saka, kas nestrādā, tam nebūs ēst. Ja? Bet tev vēl kas ir. Tad piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā. Saprot, cilvēks, kas piedod, un pats saprot, ka viņš ir arī, nu, nav vienmēr tas pareizais. Viņš arī netiesās otru tik ciet, nu tā ļoti. Kāpēc? Viņš saprot, ka viņš pats arī kļūdas. Un viņš ir spējīgs otram piedot grēkus. Un tādā cilvēkā var dzīvot svētais gars. Tāpēc, ka tu gribi mainīties, un tu pieļauj, ka citi arī mainās. Viņa kļūdās, bet tu tici, ka arī viņus Dievs maina, ne tikai tevi. Un ja tu varbūt domā, ka tu esi ļoti tāds spītīgs, ka viss ir spītīgi, nu visi, ka, nu, varbūt ir kādu laiku kāds spītīgs, bet es domāju, ka visi tomēr kaut kā mainās. Vai ne? Un tālāk. Te iet tālāk šis te rakt tūliņās, pēc tam nezinu, kāpēc Dievs, tad Jēzus piemiņš šo te vietu, kad par šo neatlaidīgo klauvēšu, atceries, ka bija draugs, atnāca pie otra, kas jau gulēja, viņām vajadzēja trīs maizes, un tas draugs tagad saka, ej, es jau gulēju, es jau gultā esu, nu viņš tagad negrib celties augšā, nu tu var atnākt rīt, nu tu nenomirs bez tās maizes, vai ne? Bet Jēzus saka, es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam, cik tam vajag. Bet par ko te visu laiku iet runa? Kas tas ir, ko vajag? Patiešām baltmaizes? Patiešām trīs maizšķēles tāpatās, ka mēs dodam te zupas virtuvē, zupiņu trīs maizšķēles?
Nu redz, slavu Dievam, tieši tā vārds ir vajadzīgs. Bet vēl bez tā vārda ir, tu redzēsim, ko viņš pa īstam lūdz. Vārdā ir tas, par ko mēs runāsim. Tātad, tad viņa neatliepas dirta, tas es un dos. Un tad arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klauvējiet, tad jums taps atvērts. Un tad tagad liekas, ka es lasu jau 100 reizes dzirdētas patiesības, ja? Bet es viņu izlasīju vēlreiz, kā svaigu maizi, es viņu izlasīju šajās dienās. Lūdziet, tad jums taps dots, ticitam. Meklējiet, tad jūs atradīsiet, bet nepagurs tajā. Nedomā, ka Dievs ir tavs draugs, viņš nedos tev. Ka viņš ir tavs tēvs, viņš nedos tev. Meklējiet, tad jūs atradīsiet, klauvējiet, tad jums taps atvērts, tad ir jālūdz, ir jāmeklē, ir jāklauvē. Jo ir katrs, kas lūdz, dabū, kas meklē, atrod, kas klauvē, tam atvērs, viņš to apsola. Pasaules radītājs. Kur būtu kāds tēvs jūsu starpā, kas dotu tavam dēlam, savam dēlam čūsku, kad tas lūdz tam zivi, jeb skarpeju, kad tas lūdz olu. Ja nu jūs ļauni būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu tēvs no debesīm dos, un kas lasa man līdzi, svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Tātad, par ko gāja runa visu laiku? Ikdienišķā maize, tā, tas ir, kas cilvēkam visvairāk vajadzīgs, lai Dievs varētu palīdzēt, vadīt, dziedināt, atbrīvot, pārmainīt. Nezinu, kaut kas ir, tas viss ir apslēpts svētajā garā. Lūdziet, lai jums dod šo dāvanu. Mēs neesam pelnījuši viņu. Tas ir spēks, ar ko radīt šī pasaule. Mēs neesam pelnījuši. Bet Dievs mums dāvā to. Un pēc tam teica, viņš tur izdziņa ļaunos garus un tā tālāk. Un mēs zinām, ka ceturtajā nodaļā, kad tur sākas viss šī, kad viņš sāk kalpot, tad viņš pasaka, un tā kunga gars ir uz manis. Ja? Un tad sākas viss šī kalpošana. Lūdziet svēto garu. Iekšā mums nedaudz, nu, maza sēkliņa svētā gara ir ielikta. Mēs viņu varam nodzēst, šo uguntiņu. Mūsos ir šī oglīte ielikta, tad, kad mēs piedzimstam no augšienas. Mums viņu jāpieaucē, jākristās, un jā, pēc kristībām, kad tu esi pilnīgi pagremdējis Jēzu Kristu, tu tici, kāpēc tu esi kristīties. Tu ejot ūdenī, un tā vispār ir tā, tie, kas nav kristījušies ar pilnu pagremdēšanu, es neticu, ka tās izjūtas tā varētu būt, ka te vienkārši uzpilni kaut ko virsū. Jo daudziem, kas iet kristīties ar pagremdēšanu, ir bēlis no ūdens, vispār būt zem ūdens. Ja? Un tad, kad tu ieji apakšā, tu esi tā kā kapā. Un tu celies augšā jaunā, tu tici, tu ar šo aktu, tu tici, ka pat, ja tu būsi zem zemes, tu celsies augšā jaunā dzīvē. Un tu jau šodien cilies augšā citai dzīvei. Šodien tu esi bijis tāds un šāds un vēl kaut kāds. Bet tevi dod katra diena, ka tu var mainīties. Katra jauna diena, viņš saka, es nāku ar jaunu svētību. Es nāku ar jaunu palīdzību. Svētais gars tev atjaunos. Lai celtu dzīvi, saka, vajag jaunu garu. Lai celtu namu, lai celtu templi, teiks ir, vajag jaunu garu. Un tas ir svētais gars. Viņš ir tas, kas radīs zem un debes. Viņš var visu pārradīt. Viņš var visu pārradīt. Un es ticu, man vakar atnāca īziņa, lai lūgums aizlūgt par kādu tanti Emīliju, kurai sākusies roze, un aizvest to slimnīcu, vai ne, un tā. Bet zināt, ko slimnīcās bieži saka par šīm te rozēm? Aiziet pie tantiņas. Dakteris saka. Dakteris saka. Mēs šodien lūgsim arī par šo Emīlijas tanti. Es aizlūdzu vakar arī, mēs te bija, kas te bija Vilma bija, ja? Mēs zvanīja, ja? Mēs ar Vilmu lūdzām, ja? Bet es ticu, ka svētais gars, pie mums nepiezina tā patās vien. Ja? A mums, mēs esam tikai trauki. Mēs jau paši neko nevaram. Mums ir svarīgi tajā brīdī pirms šīs lūkšanas pateikt, Jēzus Kristus var ar Tevs piedod mums mūsu grēkus. Piedod mums mūsu grēkus un piedod, lai mēs esam tīri trauki. Es nezinu, es piedod saviem parādniekiem un es gribu būt tīrs trauks.
Pielēj man tagad, lai patiešām caur manu lūkšanu, es nezinu, ko es vēl teikšu, lai šī Emilijas tante, kuru es nepazīstu, bet viņa ir mana tauta, es par viņu domāju, lai viņa dziedinās. Es nepazīstu, nekad nezināšu viņu. Lai kaut kāda cilvēka atbrīvojās no kaut kādām narkotikām vai kaut kādām lietām, un es jau te mēs vakar runājam, Egils nebija atnācis ne vakar, bet piekdien, ja? Par to, ka bija laiks, kad mēs lūdzām šajā Kuldīgas ielā otrā stāvā, mēs tur lūdzām, kā traki, mēs tur mēlēs lūdzām un pravietojam uz savu pilsētu. Un mēs sakām, nē, mūsu pilsēta, lai apstājas alkoholisms, lai apstājas narkotikas, lai mūsu bērni būtu savādāk, lai Jēzus Kristus vārdā mūsu atnāk gaisma šajā pilsētā. Un tajā brīdī, pēc tam vēlāk, tad mums Egils stāstīja, ka viņš kaut kad tur bija gājis garām, tad viņš vēl bija sadzēries vai ne, un gāja garām, un kaut kur tur tādi jocīgi, tur dzirdēja kaut kur. Un viņš tā kā ar visu to dzērumu atcerās to momentu. Ko viņš izdzirdēja, viņš nezina. Bet lūkšanas ir ļoti spēcīgas kopā ar Svēto garu. Nevis tagad tu te iemācīsies kaut kādu tikai psalmus no galvas, tas arī nav slikti, ja tu tici tam psalmam, ko tu saki. Bet ja tu viņu vienkārši murmini, tāpēc, ka viņš ir psalms, un tu jau vairs nedomā viņam līdzi vispār, kas tur teikts, ja? Es neticu, ka tas darbojas. Viņš darbojas tikai, ka tu tici tam, ko tu saki, ja? Mums vajag Svēto garu. Atnāca svētais gars. Es tev gribētu, lai mūsu slavētu uziet apakaļ skatos, varētu? Nu? Pazuduši? Un šī te dziesma ir ļoti svarīga vēl. Brāntais atnāks vēl? Ja? Tāpēc tam labi. Bet tagad mēs varētu vienu lietu izdarīt. Mēs lūksim to liņās. Un es lūdzu tagad svētajām garām, viņš katram no mums atgādina, par ko mums ir jālūdz. Lai atgādina mums par tiem kaut kādām lietām, par kuras tad runāju, nu, kas nav īsti pareizas, ka viņas mūsos joprojām mīt, ka svētais gars nevar pieaugt manī. Viņš grib šo zemi dziedināt. Tu var teikt, nu, es tāds mazs cilvēks, nu, grūti man noticēt. Nu, lai kādu citu Dievs izmanto. Bet saprot, tev šiem mazajiem cilvēkiem blakus ir kaut kādi citi cilvēki, kuriem ļoti vajag tieši šodien palīdzību. Viņam nav blakā neviens cits. Ziniet, kā ir, nu, ir, ja ātrā palīdzība laicīgi neatbrauc, tad, nu, visam savs laiks. Ja? Un tas ir vajadzīgs, lai mēs būtu atvērti šiem te iespējām, Dievam iziet caur mani. Es gribētu, lai tu justos pēc šī dievkalpojuma patiešām īpaši. Īpaši. Tu esi īpaši, ko? Kaut kas tas maziņš, ko tad es varu man pašām slikti, man pašām problēmas. Da nekas, ka tev ir problēmas. Esi atvērts Dievam. Ja viņš ies tev cauri, gan jau tev arī tai trubā kaut kas, saprot? Nu, tam sevi. Gan jau tu arī būs dziedināts. Nu, nedomā tik daudz par sevi šodien. Lai gan arī par sevi padomāt. Kādā ziņā? Lai Dievs tev var izmantot. Un ja viņš tev ir pieaug, tas, kas radīs zem un debes, un jūru, un visu, kas tajā, kāpēc, lai viņš neatrisināt tās problēmas? Viņam tu nepatīc? Tā kāpēc viņš tev piesauc? Kāpēc tu satiekies? Kāpēc tu sēdi šajā namā? Nu, jā, es atnācu, bet es tāds viltīgs, es no viņa gribu izdabūt laukā. Nu, nekas atmet savu viltību. Pat, ja tu tāds esi bijis. Pat, ja tas tā ir bijis. Tu gribi. Labi, paceļamies augšā, paceļam rokas. Kā tev sauc? Valdis. Tu esi Ventspilnieks? Jā? Bet dzeršanas? Kas vēl tevi par nelēm? Problēmas ir tāds. Nu? Bet tu tici, ka Dievs ir palīdzēt? Bet tu tā nebūs, ka tu viņu atstāsti to viņu pēc tam, ko? Jā. Jā. Citreiz, kad es nelūdzu. Jā. Jā, a kāpēc tu dzeri? Ja tu zini Dievu. Ko? Tu viens vēl dzīvot? Tālu? Ne tālu? Tālu. Galīnciem. Iestāmies par savu tautu, par galīnciem, puisi, valdi. Jā? Nāc lūdzu. Tu paskaties šito puisi, paskaties šito, paskaties valdi. Tas nekas, paskaties uz mani, paskaties. Paskaties šito puisi uz Egīlu. Jā, bet zin, kas ir ar viņu. Zin, kas ir ar viņu. Viņš bija dzērājis.
Jā, bet viņš vairs nav tāds. Dievs var izmainīt. Viņš arī nevarēja pats. Saprot? Viņš nevarēja pats. Tāpēc nāc uz šeit un vienmēr satiks Egīlu. Vai tev ir ticība, ka Dievs var mainīt? Jā, jā, jā. Jā? Jā? Dievs viņu svētīja, bet Dievs grib ar tevi svētīt. Jā? Halleluja. Paceļam rokas. Vienalga kāda viņam šodien ticība. Svarīgi tava ticība man, ja viņš šodien te... Svarīgi vienalga kāda. Cilvēki nāk un mocās un grib kaut ko tikt vaļā. Reiz viņi paši nesaprot, ko viņi dara, bet ja viņš ir šeit, tad tici, ka tava lūkšana, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, mēs Tev lūdzam, piedod mums mūsu grēkus, lai mēs šajā lūkšanai būtu gatavi, lai patiešām, kungs, notiek brīnums. Nevis, lai mūsu neticība Jēzus vārdā paiet nost. Varbūt par šo vīri ir lūgts simtiem reižu, varbūt viņš ir neticībā tagad, viņš ir varbūt vīlies, viņš domā, ka Dievs nevar neko izmainīt. Visādas lietas un laiki bijuši šā cilvēka dzīve varbūt, bet mēs Jēzus Kristus vārdā šodien tīram sevi ārā, lai šī lūkšana, svētais gars ir pilna ar tavu spēku, lai Jēzus Kristus vārdā notiek pārdabiskas lietas. Kungs, tāpat kā tu mani atbrīvoji, Kungs, tāpat kā tu mani atbrīvoji, tev lūdzu Jēzus vārdā svētais gars, lai tavs gara spēks nonāk par viņu Jēzus vārdā. Svētais gars spēks nonāk par tev, svētais gars piepild viņu. Jēzus vārdā piepild viņu. Piepild viņu, Jēzus vārdā, lai šīs atkarības gars iznīkst. Lai viņš iznīkst, lai viņš iznīkst, lai viņš iznīkst, Jēzus Kristus vārdā, es tev pateicos, Tēvs, ka tu esi iznīcinājis visus tev lāstus, krustā ir piesisti visi šie lāsti, es tev pateicos, es tev slavēros šīdā bekāsī tīja, elo boko saran dobo sīdā bekāsī tīja, lorobasīja, mēs tev teicam, kungs, par to, ka valdis, kungs, ir tavs bērns, ka viņš atgūst dievbērnu statusu, ka viņš atgūst šo dievbērnu statusu. Jēzus vārdā atgūst šo dievbērnu statusu, Jēzus vārdā, viņš atgūst šo dievbērnu statusu, viņš atgūst, Jēzus vārdā, pretīgais alkoholisms gars, vācies projām, Jēzus vārdā, valdis ir dievbērns, valdim ir vāra uzvarēt šo garu, Jēzus vārdā, vācies projām, tu pretīgais alkoholisms gars, Jēzus Kristus vārdā, vācies projām, tu tumsa, mēs esam gaisma, mēs pārstāvam gaismu, un mēs šodien, kungs, ar savu lūkšanu, Jēzus, griežamies pie tevis, pie mums vajag šo maizi, šo svēto garu, valdiem vajag maizi, svēto garu, ik dienas, es tev lūdzu, Jēzus vārdā, svētas, jūs piepildi viņu, Jēzus, jūs vēlēs šis alkoholisms pazūd, iziet ārā no viņa asinīm Jēzus Kristus vārdā, lai pazūd no viņa asinīm Jēzus Kristus vārdā, lai šis Kristus asins ir uz viņa asinīm, lai Kristus asins ir uz viņu prātu, uz saprātu, uz zemapziņu, uz apziņu, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai tavs gars atkal viņu atjauno, Jēzus vārdā, lai viņas lūpas augst, lūgt, lai viņas acis meklē Bībeli, šo patiesību, šo varno spēku no debesīm, Jēzus vārdā, lai viss pārtop, kungs, es tev lūdzu, lai tas pats gars, kungs, kas pārvietoja daudz gadus atpakaļ, kad es lūdzu par imādu, un viņš šodien ir mācītāji palīgs, Jēzus vārdā, lai Jēzus tavs prāts atkal notiek pie šī vīra, pārveido viņu, paņem viņa prātu, Jēzus vārdā, lai iznīkst visu šī alkoholisma ieliktās muļķības, visas šīs nepareizās lietas, Jēzus vārdā, kungs, lai tai vietā atnāk tava patiesība, tava maize, Jēzus vārdā, lai atnāk tava maize, Jēzus Kristus vārdā, tu alkoholisma gars, vācies ārā, skaties uz mani, alkoholisma gars, neskaties uz mani, uz mani skaties, tu alkoholisma gars, vācies ārā, alkoholisma gars, lai šī lūkšana ir patiesa, lai tava atnākšana ir patiesa, lai tā nav meli, lai tā nav viltība, Jēzus vārdā, tu alkoholisma gars, vācies ārā no viņa, nikotīna gars, atkarība gars, vācies ārā no viņa, Jēzus vārdā, ej projām, Jēzus Kristus vārdā, es tev aizliedzu viņu mocīt, pietiek mocīt, laiks ir pagājis, laiks ir kalpot, laiks ir meklēt Dievu, Jēzus vārdā, es tev pateicos tev, debes tēvs, paņem viņu savās rokās, Jēzus vārdā, lai tev roka nav par īsu viņu vesti, Jēzus vārdā, ar sīdā bēkā, šīdā basītī, loro bosā, do basītī, da bači sīdā, ilo boko sorā, do basītā bēkā, šīdā basītī, svētēs, kas nāc,
Sidon to the seat of Becca, she did the other Bosita. Shouldn't do the Bosita Becca Santa. She don't have the other Santa Becca Santa, your Loga Bosita. Sidon to the seat of Becca, she may stay something. May stay something. May stay something. May stay something. Spat as gas. Be a field of it. Be a field of it. Be a field of it. You don't see the Becca, she never sit in the Robas, but the Bosita Bacina. And I'm double seated at the other Bosita. She did not sweat as not sweat as gas, not sweat as gas, not sweat as gas on people, not sweat as gas on people, not sweat as gas on people. To go to wax never, sweat as gas, mes lūdzam, tu esi mūsu maize, tu esi uguns, kas sadedzi visu šos sārnus Jēzus vārdā, visu šie sārni Jēzus vārdā, lai pazūd no valda dzīves. Jēzus vārdā no sīda pekašie, Jēzus Kristus vārdā no nācerēts, Jēzus Kristus vārdā no nācerēts. Jēzus Kristus vārdā no nācerēts. Tu alkohols no glas, tu esi uzvarēts. Tu esi piesies krustā, tu esi uzvarēts. Tev nav var. Šādā basī, tīdo bokasīja 2000 gadu. Jēzus vārdā no basētā. Sīdo to pašītā basītīņā. Paš nav virs glasis tev saistu. Sīdo bokasītītā basītīņā. Šīdā bakasētā da basītā basītīlo no basētā basītīņā. Sīdo to basētā bakasētā. Sida da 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 yala da ba kasata. Soro da ba sada ba kochi da ba siti yala da ba siya. Sida da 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 yala da ba kasata ba sada ba sada. Soro da ba sada ba kochi da ba siti yala da ba siya. Ilo ba ba soro da ba sada ba sada ba sada ba sada ya ba sa. Soro da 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 ba sada ba siti. Oh shut up shut up. Shut up ba siti da ba soro da ba yala da ba siya. Ilo ba kochi da ba sada ba siti da ba siti. Ilo ba kochi da da ba da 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 yala ba sada ba kasata ya. Ilo ba ba soro da ba sada ba kasata ba siti da ba siti la da ba siya. Sida da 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 ba sada ba kasata ba sada. Soro da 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 ba sada ba kochi da ba siti la ba siya. Ilo ba kochi soro da ba siti da ba Jēzus Kristus vārdā. Tos mēs šodien lūdzam par mūsu pilsētu, par visiem alkoholiķiem. Jēzus vārdā mēs saistam mūsu pilsētu ar šo alkoholismu garu, šo bezcerības garu, šo vientulības garu. Sara baši sitī šo bezizējas garu, kas ievēt bezizējā Jēzus vārdā. Mēs pasludinām jaunu ceļu, šo žēlstības gadu mēs pasludinām. Jēzus vārdā, lai iznāk no saviem cietumiem, šie visi atkarīgie. Jēzus vārdā šie alkoholiķi, narkotiķi, narkomāni. Nikotīna pārņemtie Jēzus vārdā. Soram paši tīdā baigā satājā lo robo sītī jābošā. Saram tā basītā baigā šī sītī robo sītī. Sinām tā basētā baigā šī mēs pasunām šo Dieva žēlastības gadu. Dieva žēlastības gadu. Dieva žēlastības gadu. Dieva žēlastības gadu. Robo sītā baigā sītī jābošā. Sinām tā basētā baigā satājā. Sinām tā baigā satā baigā sītījā. Šītā baigā sinām tā basētā baigā satājā basījā. Halleluja, slava, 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 slava. Oran daba siti, slava, slava, lava sija. Eran daba soda, vako šita, basi tija, raba sija. Kungs, piedod, piedod, kungs, ka mēs tavu vārdu bieži vien. Kungs, lietojam, lietojam, kungs. Sida baka šiti, daba soda, baša daba sitija. Sidam da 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 baka sa da baša sa. Kungs, piedod, piedod, rabas, piedod vilti. Piedod melus, Jēzus vārdā. Piedod melus un vilti. Piedod melus un vilti. Piedod ļaunumu, rabas, soda baša sitija. Dabā saram dabā sītī, dabēkā šādā pasītī, ņem šo sirdi savās rokās, maini, kungs, saram pasītīja. Sīdā dādā dabā sādā bākā šī sītīja. Šīdā dādā dājā lorā bākā sādā bākā sādā bākā sātāja. Sīdā dādā dābā sādā bākā šīdā pasītī dabā sīja. Ilā bākā sādā dabā sādā, lai kungs atnāk izmaiņas. Izmest, lai viņam ir pretīgs šī dzēršana, lai viņam ir pretīgs šī dzēršana, lai viņam ir pretīgs šī smaka vispār ir Jēzus vārdā, lai viņam riebjas viss Jēzus vārdā, lai viņam riebjas, varbūt sodā boko šīs ir, lai riebjas šīs šnābjas, lai riebjas jebkāds dzeramais, jebkāds alus Jēzus vārdā, riebjas, bet sodā boko šī dabā sītīja, helā bākā sīdābā šī sītī dabā sīja, soram dabā sīdābā šī sītī, halleluja, atbrīvo viņu, tāpat kā man, tāpat kā Egīlu. Jēzus, tāpat kā daudzas, lai atnāk brīvības gars, Jēzus vārdā, dzīvības gars, no šitiem vējiem ieviņa, ieviņā un radi no jauna, Jēzus vārdā. Halleluja, slava Tev, Jēzus. Halleluja, slava, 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 slava. Būs labi. Soro boko sida baši siti da basitīja. Sida da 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 jaloro boko soda boši da basitīja. Soro do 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 basitīja. Atnāk svētais gars, da basitīja. Šida da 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 jaloro baka sida. Sūrūn do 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 bo sada ba kaša sada. Sī do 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 bo sada do bo sitī da ba šitī. Sīrā da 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 ba kaša ta ba šī sitī.
Mums tev atdodam savas rokas, kungs, lai šī zem to dziedina, lai cilvēki to dziedina, kungs, lai aiziet visas atkarības, kungs, lai no mūsu roku uzlikšanas, kungs, to dziedināt šī tauta, kungs, mums apkārtējiem, tuvāk un tālāk esošie Jēzus vārdā, kungs, piepild mūs ar savu garu tā, lai iet pāri malām, tā, lai mēs varētu teikt, tā kunga kāds ir uz mani, nu jau viņš ir uz manis, ne tikai mani, Viņš iet pāri malām. Es Tev pateicos, Tēvs. Es Tev pateicos, Tēvs, par Tavu garu. Es Tev pateicos, un es saku, šeit ņem mani, Tēvs. Pielēj ar savu garu, lai es esmu īsts un patiesi Dieva Tēvs. Un Dieva meita, kungs, kas domā par Tautu. Kas ir Dievbīgs un domā par savu Tautu. Es Tev pateicos. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu mūs esi uzticējis. Paplašināt debesu, valsts, robežu. Es Tev pateicos, Tēvs. Mums ir uzdots, kungs, dziedināt, atbrīvot un pasludināt, kungs, jaunu žēlastības gadu, ka mēs esam tie, caur kuriem, kungs, tu atsevināsi cietumniekus, tos es šajos garīgajos, tukādos, varbūt arī īstajos, patiesajos cietumos, es Tev pateicos, kungs, es Tev slavēju, ka Tava maize no debesīm, viņa nāk, viņa ir šeit, es Tev pateicos, kungs, par Tev brīnišķīgo, neizmērēmo, neizprotamo, parastam cilvēkam neizpratamo šo likumu, šo debes valsts likuma, kas atnāk šeit uz šīs zemes, ko mēs neizprotam, nesaprotam. Kungs, bet mēs varam pakļauties.